Rita Sēlijas gleznošanas plenēra 4. diena. Šogad plenērs notiek Pļaviņu novadā, un tajā piedalās 18 mākslinieki gleznās iemūžinot dažādus pļaviņu objektus un dabas skatus. Visvairāk māksliniekus piesaista tieši Daugava. Jā, tomēr Daugava. Viņu var gleznot un gleznot. Tas ir neizsmeļams iedvesmas avots. Daugava katru dienu citādāk. Jā, citādāk, savādāk, un šodien viņa var būt, es tā ceru, kad viņa būs pavisam tāda dīvaina, mazliet drūma, varbūt nostaļģiska, bet nu krāsas atdzīvojas, jā, jo spilgtajā saulē tā mēs dažreiz nepamanām smalkās nianses. Ne visiem māksliniekiem patīk gleznot drūmā un pelēkā laikā, tāpēc daļa gleznotāju pulcējas Pļaviņu novada kultūras centra zālē, kur jau salikta daļa mākslas darbu. Daudzi piefiksējuši Daugavas skaistumu, bet kur ūdens tur zīvis, viens no plenēra dalībniekiem ir ne tikai gleznotājs, bet arī kaislīgs makšķernieks. Vakar viņš noķēris īpašu lomu – 3,6 kg smagu un 70 cm garu meža vimbu. Tas bija liels pārdzīvojums. Aivieksts ietekā. Daugavā, tur tāds plašs vietas, steidzos uz pusdienām un vēlcējot, pieķērās šitāds liels zvērs. Tad kādas minūtes 20 es cīnījos un kamēr viņš bija laivā. Meža vimba, tas pirmā reize man kaut kas tāds. Un ja viņi principā esot liels retums tagad vasarā. Tāds loms nevar palikt neiemūžināts. Protams, gleznotāji to nedara ar fotokameru, bet gan ar krāsām un otām. Sēlijas gleznošanas plenērs ilgst 6 dienas. 5 dienās māksliniekiem jāiepazīst pļaviņas un cītīgi jāstrādā, bet 6. dienā jārāda tapušie darbi plašākai sabiedrībai. Man pat žāk, tik īs mūs tas plenērs ir, jo nu, man viss patīk. Man viss patīk, tāpēc, ka te viss, ko var atrast, ir nu, tā kā smalkākas lietas, un tad atkal ir ļoti tādas gleznieciskas vietas, ja? Nu, un Daugava, tā jau dāvana pļaviņām. Tā doma ir izauklēta jau sen par to, ka arī pie mums šāds plenērs varētu notikt, un šogad ir pilsētas jubilejas gads, un tāpēc tas ir pavisam nozīmīgi, jo mums ir ļoti skaistas ainavas pļaviņās, un tā ir vieta, kur trīs novadi satiekās. Pateicoties Pļaviņu novada pašvaldības iniciatīvai un finansiālajiem atbalstam, plenērs šogad notiek tieši šajā pilsētā. Iepriekšējos gados gleznošanas plenērs norisinājies Jēkabpilī, Viesītē, Sēlpilī, Aizkrauklē un daudzās citās Sēlijas vietās. Plenēru organizē biedrība Sēlijas paleta sadarbībā ar attiecīgo pašvaldību. Sēlijas plenēru mēs nodibinājām 1999. gadā. Sanācām kopā tādu aktīvu sēļu. Un nodibinājām biedrību, kuras pamat uzdevums būtu kultūras aktivitāšu tādu veicināšana Sēlijas novadā. Tas tā kopumā tas ir izstāžu darbība, tā ir arī tāda balva, Arkādija Kasinska balva, kas ir nodibināta arī, un viņa darbojas Viesītes novadā, un plenēri. Plenēri notiek katru gadu Sēlijas novadā. Aplūkot šogad tapušos darbus, ik viens interesants varēs sestdien 29. jūlijā parkā pie Pļaviņu novada kultūras centra. Būs iespējama arī tikšanās ar māksliniekiem. Katrs Sēlijas gleznošanas plenēra dalībnieks Pļaviņu novada pašvaldībai dāvinās vienu plenērā tapušo gleznu. Tas būs aizsākums gleznu kolekcijai par Pļaviņām. Sandra Paegļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidzdaugavas televīzija.